Kazdangas parka teritorija ir 170 hektāru, un tas ir viens no lielākajiem dabas aizsardzības dendroloģiskajiem objektiem Latvijā. Daudz nostāstu dzirdēts par parkā augošajiem eksotiskajiem kokiem. Kazdangas parks tā ir kā zaļā grāmata, kur mēs varam staigāt un lasīt lapu pa lapai, ja vien mēs tikai protam. Te ir savesti daudzi ārzemi koki, ko Barons vedro Vācijas, un mēs jau īsti viņu nosaukumus nezinām. Un, diemžēl, pārāk daudz no tās vērtības ir zudušas. Un tikai meksēti to bija izpētījis pamatīgi, ko jūs redziet, jūs vadījāt lasīt šās grāmatas pirmajā nodaļā, un kuri mums daudziem gadījumiem sveši nosaukumu un grūti pat atcerēties. Diemžēl arī no tā daudz, kas ir zūdis. Baro laikās katru dienu parkā strādā 20 cilvēki. Līdz 14 gadam tāda kārtība bija. Bet tad jau aizvien mazāk un retāk. Vēl padomu laikā mūsu katrai klasē bija savu teritoriju. Tā bija viss tuvāk apkārt ap tehniku, ko artepulierē. Bet, ka paies 200 metri tālāk no šiem galvenām ejām, tad redzēs, ka milzumu daudz nepadarīta darbu. Man īpaši par to negribas runāt. Es esmu pagastvecim ļoti daudz teicu, jo šobrīd nav neviens atbildīgs, kas atbild par parku. Tehnikums skolotājs Mežsēta Kazdangas parkam tā sakopšanai un izpētēji veltījis savas dzīves 30 gadus, no 1945. Līdz 1975. Gadam. 50. Gadu beigās viņš parkā uzskaitīs ap 5000 dažādu sugu kokus. Par parka dieviņu savulaik dēvēts skolotājs Mežsēta. Izcila personība, kas ar savu vienkāršību un dabas mīlestību ir spilgtā bijušo audzēkņu atmiņā. Tas ir cilvēks ētikas, morāles, galvgals un viņa darbs, ko viņš savā mūžā paveicis, tas nav vienkārši daudz saudzināšanā, daudz veidošanā. Viņš bija nacionāls cilvēks, īsti nacionāls cilvēks. Viņš daudzajā ziņā varētu teikt paraugs, būs te jau pieminēju šajās sarunās tā nosvērtība un tā gudrība. Tā ir tā cilvēciska attieksme. Viņš, piemēram, neteica noraut puķi, paņemt puķi. Viņš neteica nocirst krūmu, viņš teica noņemt. Un tādu milzīgu dabas labestību, ko neviens mēs nespējam novērt tajos gados. Un tad, kad viņš vadāja mūsu ekskursijās klasē tādu stundu, kā bija botānika, tā viņš bija, kā saka, noguris un liekas vecs un nevarīgs, bet to viņš gāja tādā tempā, kā mēs jaunie krapi vilkāmies līdz. Nevarētu iekt, ka mums būs tās sevišķi interesēs, tas, ko viņš tur stāsta, bet viņš tā kā atplauka tajā brīdī. Tādī pat laikā es jau te pieminēju, un arī tie jau meitieši tur jau sacīja, ka viņš dzīves beigās nonās depresijā. Un viņš gāja slīcināties tajā saucamā meiteņa dīķī. Un tikai pateicoties tam, ka tur sēdēja uz kapenē viens mīlas pārīts. Un tas zērs redz, ka nav riktīgi, ka skolotājs ar visām drēbiem prie rūdenī iekšā. Un viņš skrēja nejauri izvilku viņu. Kazdangas parks un tā dieviņš. Saucas Alfreda Lejas izdotā grāmata. Pirms gadiem sešiem iznācis šīs grāmatas pirmais izdevums 200 eksemplāros. Tagad ar Jāņa Blūma finansiālu atbalstu savu ceļu pie lasītājiem sācis jaunais papildinātais izdevums. Tas gan arī ir tāds, ja, ka, kā es teicu, arī šie visi cilvēki ir leģendas. Un kad varam pasniegt un teikt sirsnīgi paldies, ja, par ieguldīto darbu, dzīviem būdamiem, ja. Tā kā paldies, Alfrēda, tev par to. Klausies, kā pupiņi dzīvē.
Sāk drēbne Edvīns Svēls, aizputs televīzija.